īpaši vankās, jeb izšūtajos kreklos, ikdienas drēbēs, priecīgi par satikšanos. Pat no Preiļiem uz Rīgu atbraukuši Ukraiņi, lai kopā krāsot olas un kopā dziedātu pavasara dziesmas, kas arī ir raksturīgas tikai Velik den, jeb lielajai dienai. Ukrainā ir dziesmas, ko dzied tikai lieldienās. Šodien mēs arī pašiem ukraiņiem tās mācām, jo viņi zina, ka ir šīs pavasara dziesmas, bet daudzi nemaz nezina, ka ir dziesmas tikai lielās dienas laikam. Kad kājas un rokas iekustinātas, sākas pats atbildīgākais darbs – olu krāsošana. Ukrainā olas krāso gan tradicionāli, kā pie mums, gan īpašā tehnikā. Šai olu krāsošanas tehnikai ir pats savs apzīmējums. Tā ir pisanka, un pisanka ir no vārda pisati. It kā tas ir tas pats, kas ir rakstīt ar roku, ar rakstamo, bet šai gadījumā tas ir zīmēt. Tas ir zīmēt. Ir olu krāsošana un ir olu apzīmēšana. Un tieši tas ir vispopulārākais lieldienu olu veids. Tas ir pisankas ukraiņu valodā. Un jūs redzat, cik daudz te ir visādu ornamentu, katra reģiona ir savs. Es esmu piedzimis Latvijā un ukraiņu ģimenē, un es to pašu arī cenšos nodot saviem bērniem. Mēs šodien krāsojam un izrakstījam oliņas. Tā ir tāda ukraiņu tradīcija? Jā. Ko tu tālāk darīsi to oliņu? Es viņu krāsošu ar krāsām. Mums ir vasks, mēs to sakarsējam tādā īpašā otiņā, un tad mēs krāsojam čaumalu. Un katrā Ukrainas reģionā ir savas tradīcijas, kā tiek krāsot oliņa. Katrs raksts, katrs ornaments, ko lielas vai mazas